Labvakar otrdienā, 17. decembrī, jūsu uzmanībai Kurzemes televīzijas sagatavotais raidījums Skats no Ventspils, studijā Solvita Demonte. Lai risinātu ārkārtas situāciju, kas saistīta ar Ventspils brīvosas darbu, koalīcija vakar vienojās par jaunas valsts akciju sabiedrības veidošanu. Šodien tika izveidota valsts akciju sabiedrība Ventas osta, un tās padomē būs pārstāvētas 4 ministrijas. Ventspils brīvostas pārvaldes galvenais uzdevums līdz tālākiem lēmumiem būs nodrošināt visas mantas kopuma un finanšu līdzekļu saglabāšanu un sadarbībā ar jauno valsts akciju sabiedrību Ventas osta veikt visas nepieciešamās darbības, lai ekonomiskā aktivitāte Ventspils ostā neapstātos. Koncepcija par ostu pārvaldes sistēmas maiņu saimā jāiesniedz līdz nākamā gada 1. Jūlijam. Redījuma turpinājumā piedāvājam jums sarunu ar pašvaldības uzņēmumu Ventspils siltums vadītāju Arni Uzari. Vēl uzzināsiet, kā debesīs virs pārventas pacēlās droni un pastāstīsim arī par citiem notikumiem mūsu pilsētā. Decembrī arī Ventspils uzņēmumi apkopo paveiktā darba rezultātus, analizē tos, lai izvērtētu plusus un mīnusus. Izņēmums nav arī pašvaldības sijā Ventspils siltums. Kā saka uzņēmuma vadītājs Ārnis Uzaris, vienmēr iespējama izaugsme un modernizācija. Vienmēr ir kas jauns, ko piedāvāt klientiem. Saruna ar Ārni Uzari šoreiz par to, kas Ventspilniekus interesē visvairāk – par tarifiem. Pirmais, ko gribu teikt, ka jau trešo sezonu mēs saviem klientiem par teikt, siltumu piedāvājam par nemainīgu tarifu. Jau trešo sezonu, tas ir 54,90 € par 1 megavatstundu. Tas nozīmē, ka no mūsu puses tādiem iemeslam, ja pamatam, kāpēc varētu pieaugt, piemēram, kaut kādu rēķini, nu, nepamatoti, nav. Jo tarifs, tas nozīmē, ka es teicu, megavatstundas izmaksas ir nemainīga jau trešo sezonu. Kas ietekmē tālāk šo rēķinu? Šo rēķinu ietekmē, protams, patēriņš, mājas patēriņš. Ventspils siltuma darbs neietekmē to, ka ziemas periodā rēķini pieaug. To vispirms jau ietekmē ārā gaisa temperatūra, kura nav pastāvīga, tādēļ arī rēķinu summas mainās. Siltumam ir līdzīgi, tikai šis siltuma skaitītājs, protams, atrodas ēkas siltummezglā, nu parasti ēkas pagrabā, es domāju, pa daudz dzīvokļu mājām. Un tur šie uzskaiti ir tāpat tiek veikta, kā visiem citiem skaitītājiem. Skaitītāji noplombēti, viņi ir verificēti, tas ir, tur neviens pat nevar, pat domas nav, kā to varētu iejaukties viņa darbībā. Viņi tiek pārbaudīti regulāri. Un ko es gribu teikt? Es gribu teikt to, ka, protams, šī patēriņa kontrole to ļoti labi var veikt ēka apsaimniekotāji, ja pilnvarotās personas. Kā stāsta Arnis Uzaris, rēķinos ir jāparādās siltumenerģijas patēriņam mēneša sākumā un attiecīgi arī beigās, lai iedzīvotāji varētu iepazīties ar šo informāciju. Runāts tika arī par karstā ūdens uzsildīšanu. Vasarā šis enerģijas daudzums, lai uzsildītu ūdeni, ir mazāks. Un tas ir ūdens izmaksas ir 2,58 € par kubikmetru. Ziemā šī ūdens temperatūra ir, var teikt, zemāka augstā ūdens temperatūra, un enerģijas daudzums, lai uzsildītu šo vienu kubikmetru ūdens, ir nepieciešams lielāks. Līdz ar to arī šī saskaņā ar metodiku, šī summa ir 3,18 € plus PVN par vienu kubikmetru. Nu, tāda ir tā visa kārtība, un praktiski tas viss ir saskaņots ar līgumu, ar mājas pilnvaroto personu, iedzīvotāji paši to ir akceptējuši. Ar to visu var iepazīties pie mājas pilnvarotās personas, tā kā būtībā tas viss ir nu, juridiski saskaņots. Ja? Un nekādas, var teikt, pieauguma šeit nav. Par siltumtrašu izbūvi mūsu pilsētā un iespēju tām pieslēgties jauniem klientiem pastāstīsim kādā no nākamajām pārraidēm. Ventspils sociālais dienests veic iedzīvotāju aptauju, lai noskaidrotu un izvērtētu nepieciešamību par jaunu komerc pakalpojumu ieviešanu Ventspils pilsētā. Tas ir pakalpojums mājās. Mēs vērsāmies pie iedzīvotājiem, lai saprastu, vai vispār Ventspilniekiem tas ir aktuāli. Un par ko bijām ļoti pārsteigti, ka mums atsaucās vairāk kā 250 respondentu. Kas liecina, ka šī tēma ir aktuāla un nākotnes pakalpojumu grozā visnotaļ pārskatām un izskatām piedāvājumā.
respondenti bija darbspējīgā vecumā lielākā daļa. Tātad tas liecina, ka viņi domā par sevi nākotnē vai arī, kad ir saskārušies ar to, ka ir kāds aprūpējams tuvinieks ģimenē. No respondentiem lielākā daļa 56% apgalvoja, ka šāds pakalpojums būtu nepieciešams sev vai kādam tuviniekam, kā arī papildina, ka būtiski, lai persona, kur veica aprūpi, būtu profesionāla, kvalificēta un spētu palīdzēt arī ikdienas solī. Vēl tādi rezultāti, kas liek domāt par šo nepieciešamību, 81% no respondentiem norādīja, ka, ja būtu tāda nepieciešamība, viņi vēlētos šo aprūpu saņemt savās mājās, savā dzīvesvietā, ierastajā vidē, nevis doties kaut kur projām uz kādu ilgstošo sociālās aprūpas iestādi. Sniedzot atbildi par to, kādā apjomā sev vai tuviniekiem šāda aprūpa būtu nepieciešama respondentu vidū, biežāk minētā atbilde bija līdz 3 stundām diennaktī. Savukārt no 3 līdz 5 stundām diennaktī atzīmē 22%. Jāpiebilst, ka 16% aptaujāto sniedz citu atbildi, norādot, ka pakalpojums būtu nepieciešams vien pāris reizes nedēļā vai vēl retāk. Pakalpojums nākotnē būtu maksas, tādēļ vēl paies ilgs laiks, līdz tas tiks ieviests reāli dzīvē. Vai tas būtu jauni darbinieki? Es domāju, ka nē, bet nu, par tik detalizētām lietām vēl ir pāragri spriest. Tas viss tagad ir jārēķina, jāturpina izpētīt nepieciešamību un izvērtēt esošo situāciju pret jauno situāciju. Šobrīd mēs izvērtējām situāciju mūsu pašu pansionātā Selga. Mums ir jāizvērtē tālāk situācija pansionātos, kur mēs pērkam pakalpojumu ārpus Ventspils pašvaldības, bet par tādām laika robežām vēl ir pāragri runāt. Skaidrs ir tas, ka pieprasījums būtu un pie tā tiek strādāt. Jā, un tāds arī bija mūsu mērķis, pirmkārt zināt Ventspilnieku vajadzības, tātad potenciālo pieprasījumu, un tad mēs varam sākt tālāk plānot. Aptaujā bija arī jautājums, kāds ir respondentu domas par to, cik tad aprūpa mājās varētu maksāt, kur puse aptaujāto apgalvo, ka vidē mēnesī būtu gatava tam atvēlēt no 50 līdz 100 eiro. Aptauja bija anonīma, un tajā bija iespējams piedalīties ikvienam Ventspilniekam. Jāuzsver, ka šobrīd Ventspils pilsētas sociālais dienests piedāvā kopumā 40 sociālo pabalstu veidus un 12 sociālos pakalpojumus. Decembrī koncertzālē Latvija notika arhitektu gadskārtējais pasākums Baltā Dūna, kur sadalītas balvas labākajiem darbiem. Gada skatē kopumā izvērtēt vairāk kā 20 objekti, un tās ir dažādas nominācijas – jaunbūves, ēku pārbūve, ainava, vides dizains, arī reklāmas. Nav šaubu, ka par labāko nominācijā jaunbūves tika atzīta Ventspils mūzikas skola un koncertzāle Latvija. Tās autors ir arhitekts Dēvids Kuks no Vācijas. Par labāko restaurēto objektu atzina vietējo alus darītāvu un krogu Kurlander, arhitekte šim namam Marina Mihailova. Labākais vides objekts – Strūklaka lietusargs. Autori ir divi – Telnieks Gļebs Panteļējevs un arhitekts Andris Veidemanis. Par labāko reklāmu atzīt izkārtne dārzā. Tas ir viesunams un kafēnīca inženierielā. Autors Mārcis Putnieks. Par gada labāko būvfirmu tika atzīta pilnsabiedrība Merks Ostas celtnieks, jo būvēs grandiozo un sarežģītu objektu koncertzāli. Grand Prix piešķirts arhitektam Davidam Kukam, būvprojekta vadītājam Mārim Malahovskim un būvprojekta vadītājai Astrai Pogai. Balva šogad saņēma arī Olavs Ieviņš par viesnumu Meģņielā 8, Marbela rezidents īpašnieki par viesnumu atjaunošanu sinagogas ielām, Dēka Kušķi par viesnumu dārzā projekta izstrāde, Ramala. Tā ir radošā mājas darbnīca un kafēnīca Lielajā prospektā, kas atzīta par veiksmīgu biznesa ideju un labu interjeru. Aldis Polis par Ventspils esošās tiesas atjaunošanu un jaunās piebūves risinājumu. Skatē pieteikto darbu izstāde visiem interesentiem vēl apskatām līdz 19. decembrim koncertzāles Latvija 3. stāvu vestibilā. Mūsdienās droni netiek izmantoti izklaidē vien. Tie tiek pielietoti ļoti daudz un dažādos uzņēmē darbības virzienos. Ar to palīdzību iespējams ne tikai nofilmēt labus skatus no augšas, bet arī veidot 3D kartogrāfijas, kontrolēt agro saimniecības, kā arī apsargāt teritoriju, bet jāņem vērā, ka daudzās valstīs ir noteikts reglaments par šī bezpilota transporta lietošanu, to starp arī Latvijā. Latvijā mums ir noteikta kārtība, kādā veicam lidojumu ar bezpilota gaisa kuģiem jeb droniem, proti, cik tuvu cilvēkiem mēs varam lidot, kādiem objektiem cik tuvu, kādā augstumā, kas var lidot, un ir izšķirta atsevišķa kategorija, kas saucās paaugstināta riska bezpilota gaisa kuģa lidojumu. Tas ir, ja mēs lidojam tuvu cilvēkiem, publiskos pasākumos, virs ielām, autoceļiem, lidlauktuvumā, tad ir jāsaņem īpaša atļauja.
Gandrīz pilnīgi visi tie, kur vēlējās nokārtot licenci, jau ir guvuši pieredzi dronu lietošanā, bet, lai saņemtu atļauju, tam ir nepieciešams apgūt dažādas teorijas aspektus, kā arī jādemonstrē savas praktiskās iemaņas. Es atceros, ka praktiskajā eksāmenā bija, kad jāveic šīs kustības gaisā, tad iepriekš, nu, ja es veicu komerciālu lidojumu, tad nebija tādas kustības veicas, un tas, to es atceros, ka bija mazliet jāpiešaujās tur astoņnieks, kaut kas tur jāuztaisa dronu. Nokārtot tālvadības pilotu pārbaudi un iegūt oficiālu licenci piedāvāja Ventspils digitālais centrs sadarbībā ar Valsts civilās aviācijas aģentūru. Tik organizēts seminārs, teorētisko zināšanu pārbaude, kā arī pārvents sporthallē, pārbaudītas praktiskās zināšanas. Pārbaudes sastāv no divām daļām, ir runājumā daļa, kur mēs izrunājam dažādas procedūras, kā rīkoties tādā vai citādā situācijā, un tīri praktiski tad jāizlido ir dažādas figūras, jāparāda funkcijas šim dronam. Praktiskās pārbaudes laikā ar drona palīdzību bija jāaizpilda konkrētas figūras, no visvienkāršākajām, kā kvadrāts, līdz tādai formai, ko sauc par diferenciālo kontroli, kad dronam ir jāuzlido 150 metru augstumā un pēc tam jāveic vairākas rotācijas un pagriezieni. Ir figūras, kādas es ikdienā neveicu, jā, tām pie tām ir bišķiņ jāpiedomā, ko dara. Dronu var pārvaldīt arī bez licences, bet tad ir jāievēro noteikti punkti. Dronam ir jābūt vieglākam par 500 gramiem, un tas nedrīkst lidot augstāk par 50 metriem. Ja tiek pārkāpti noteikumi, tad par to pienākas sots. Jāreicinās, ka privāta personām sots ir sākot no 150 eiro līdz juridiskām personām līdz pat 3000. Ikdienā nokārtot pārbaudījumus paaugstināt riska lidojumu veikšanai ar bezpilota gaisa kuģiem, jeb droniem var veikt Rīgā. Civilās aviācijas aģentūrā, vai arī gaidīt nākamo reizi, kad sadarbībā tiks vēlreiz organizēts šāda veida izbraukuma pasākums. Paldies, ka skatījāties! Lai jums mierīgs šis vakars un tiksimies atkal ceturtdien! Visu labu! Svētku gaidīšanas laiks ir klāt! Ventspils jaunradis nama lielajā zālē 21. decembrī no 15. līdz 17. notiks horeogrāfijas ansambļa konfeti un vokālā studija šokolāde koncerts – Ziemassvētku fantāzija. Piektdien 20. decembrī no 4. pēcpusdienā līdz 7. galvenajā bibliotekā norisināsies tradicionālie ziemas grāmatu svētki. Dāvanu gatavošanas laikā tā ir iespēja iegādāties dāvanas par izdevīgām cenām, ko uz Ventspilu atvedīs uzņēmums Latvijas grāmata. Arī šogad bibliotekas kolektīvs aicina uz Ziemassvētku labdarības tirdziņu, kas ritēs paralēli grāmatu tirdzniecībai, jo bibliotekas darbinieki būs sacepuši gardumus un pašu rokām darinātus tirdziņu labumus. Reize nedēļā Ventspilī Olimpiskā centra šautuvē no 6 līdz 8 vakarā ir pieejama izdevīgā šaušana. Tas nozīmē, ka 8 šāvieni maksā nevis 5, bet gan tikai 3 eiro. Šonedēļ izdevīgā šaušana notiks ceturtdien 19. decembrī. Reizēm Ventspilnieki ir daudz vērīgāki un pamana lietas daudz ātrāk nekā atbildīgie dienesti, tāpēc komunālā pārvalde vēlas informēt iedzīvotājs, ja esi pilsētā pamanījis kādu sabojājušos lietu, kā bojāt ceļzīmi vai luksaforu, nolūzušu koku, klaiņojošu ievainotu vai mirušu dzīvnieku, diennakts tumšajā laikā nedeg kāda no latēnu apgaismojumiem, tad vēlams informēt par ekrānā redzamajiem telefonu numuriem. Atbilstošais dienests informāciju pārbaudīs un reaģēs nekavējoties, lai pēc iespējas ātrāk problēma tiktu novērsta.